Dāmas un kungi, esiet sveicināti Lomas Ozolas dokumentālās filmas. Zinuši Dūvenē radīti skatuvēja pirmizdē, aktrisē, Aija Zērē. Vēlākās no jums ir vienas citās likumās, pirmojot mani. Es mēs spēlēju līdzi. Uzrādā, visu pamācību mīlēšanā. Mās ar vienu izrādājās pārējās par kādības novads. Punkts pasaules kartē vai lidlauks? Šodien filma pierādīja, un mēs zinām, ka jums viņš ir lidlauks. Arī lidlauks ir tev lauma. Es tā brīnoju jūs, katru no jums. Un es ļoti vēl novērtēju tas, ko jūs šeit darījāt un kā jūs mums cēdēs. Grāmatas prezentācija par gulbeniešiem zem gulbjas pārna. Un kas nu ir tas gulbjas pārns? Lai tavs gulbjas pārns ir šie cilvēki šovakars, šī filma, lai tie esam mēs, tavi varoņi, tava ģimene, un dodot pārnus citiem, mēs īstenībā piedzīvojam lidojumu paši. Izgaismojot citus, mēs patiesībā iemirdzamies paši. Laimīgu to ceļu!